esmu Leo Seļavo. Es esmu tāds kā profesors Latvijas Universitātes datorikas fakultātē. Un te bija runa par kaut kādu robotiņu taisīšanu. Nu, šodien pēc četriem es arī iešu, un tur būs vesels bars ar dažādu kursu studentiem. Mēs arī taisīsim savus mazos robotiņus. No otras puses, tas, ko es te dzirdēju, tikko, kad hei, programmēšana ir nieki. Nu, ja tas tiešām būtu tā, tad man būtu jāmeklē cits darbs. Ne, tā kā es tā kā mācu programmēšanu. Bet programmēšana var būt gan interesanta, gan arī praktiski pielietojama. Drusku par to es arī stāstīšu, bet šodien vairāk mans stāsts ir par to. Es centīšos ielikt jums varbūt kādu sēklu par to, kā nu, man lūdzu pastāstīt par Innovative Technologies of the Future for the Icebreakers Festival. Teiksim, kas varētu būt tās tehnoloģijas, kas jums var noderēt? Nu, te reku ir viens piemērs. Šeit šīta bilde ir datorģenerēta. Es uzrakstīju to teikumu augšā datoram, lūdzu uzzīmē man bildi par Innovative Technologies of the Future for the Icebreakers Festival. Un tadā, šī ir tas rezultāts, ko es varēju izdarīt. Un mūsdienās, nu, tās ir lietas, ko mēs varam darīt. Protams, ja jūs esat, nu, nezinu, 50 plus gadus vecs, tad jūs droši vien atceraties tādas perfokartas, kas pirms 50 gadiem bija tāds top of the line technology, kuras vienas kartas jūs varat uzrakstīt vienu rindiņu. Nu, tad tas tā zīmīgi bija, ka vienā jaukā dienā mēs ar draugiem sanācām kopā un mēģinājām iezīmēt, kas tad būs tas nu, nākotnes vīzijas, kas tur varētu tikt darīts un par ko mums ir vērts šodien domāt. Vienalga, vai jūs esat datoriķi, vai jūs esat biznesa entuziasti, vai mums ir jādomā par mind interfaces, par implantables par lietām, teiksim, datoriem, ko mēs liekam nevis uz cilvēkiem, tā kā viedpulksteņus, bet varbūt pat kaut kur iekšā cilvēkiem, kas vaktē mūsu veselību. Un arī mūsdienās ir, piemēram, glikozes monitori cilvēkiem ar diabētu, ko var implantēt un var reālā laikā novērot to visu. Ne? Nu, lūk. Bet tad varbūt turpināšu ar dažiem cilvēkiem, dažām sejām, ar ko man ikdienā nāks saskarties. Varbūt, ja jūs kāds atpazīstat šīs te sejas, tad jūs arī droši varēsiet pēc tam pacelt roku. Varbūt mums ir kopīgas paziņas. Tas vienmēr ir jauki meklēt, ir tīpaši šādā te forumā, kur networkings arī ir, man liekas, viena no svarīgākajām lietām. Vai ne? Nu tad, varbūt kāds jau ir redzējis kādu seju, vai liekas pazīstama? Ir kāda roka varbūt pacelta, ne? Nu, izskatās, ka šajā zālē laikam meļu nav, jo šādi cilvēki neeksistē. Ja? Šādi cilvēki tik tiešām neeksistē. Ja mēs skatāmies, tad tie ir, tos ir radījuši, te man ir šur tur saites, dažas apakšā, tā sauktais Generative Adversarial Network. Tā ir programma, kurai var palūgt, lūdzu uzzīmē man bildi cilvēkam, fotogrāfiju cilvēkam, kura nav. Jūs gribat, teiksim, spēlēt spēli, jūs gribat izlikties par kādu citu, vai arī jūs varbūt gribat savu šo te avatāru pielāgot kaut kādu savādāku, vai varbūt jums ir filma, ko jūs gribat uzņemt, un jūs varat izmantot šādu te fīču. Un šī te fīča ir visiem pieejama. thispersondoesnotexist.com, ja nemaldos, ir interneta portāls. Nu, lūk, tātad, tā ir viena lieta, ko datori māk darīt mūsdienās. Bet kāpēc apstāties pie sejas? Kāpēc neuzģenerēt veselu cilvēku? Veselu cilvēka veidolu, tēlu, avatāru? Nu, un tieši tā arī ir darījuši cilvēki. Piemēram, te mēs redzam Erika, laikam ir viņas vārds. Šī daļā dāma ir piedalījusies vienas filmas uzņemšanā. Filma izmaksāja nepajokam 70 miljonus, šķiet, ka Japānā viņa tika uzņemta. Varbūt jūs neesat redzējuši, nemāku teikt, bet nu katrā ziņā viņai arī bija jātrenējās gluži kā visiem aktieriem. Vienīgā atšķirība ir tāda, ka šī būtne ir mākslīgā intelekta būtne. Tātad viņu pilnībā ir uzģenerējis atkal dators, bet savdabīgi ir tas, ka, lai viņu uzģenerētu, tad šis te dators ir bijis jātrenē gluži tāpat, kā mēs trenējam aktierus ar visu aktieru mākslu un visām tām niansēm. Otrā pusē mēs redzam vienu no Ķīnā populāriem diktoriem, tā saucamajiem enkuriem,
ziņās. Vai ne? Un tur arī ir tā lieta kļūst populāra, ka ir gan skolotāji, kas ir virtuāli tēli. Nu, mūsdienās mums pietrūkst skolotāji, kas mācītu skolās. Nu, viena daļa ir, kā viņš izskatās, bet, protams, tā būtiskākā daļa ir, kā viņš māk mācīt. Un pie tā, iespējams, ka mums vēl ir jāpiestrādā, bet es domāju, ka tas arī varētu būt virziens, kurā varētu kāds startups arī piestrādāt. Šķiet, kad no Latvijas nāk Eduriel, vai ne? Iespējams. Nu, lūk. Bet ne jau tikai par bildēm ir tas stāsts un par to, kā mēs redzam. Datori māk arī tekstu lasīt un ne tikai lasīt, bet arī apstrādāt un varbūt pārveidot. Tad Reku no Carnegie Mellon universitātes ir viens tāds projektiņš, kurā pētnieki izstrādāja tādu rīku. Jūs varat teikt, ev, padomam to kasti. Tas nav baigi pieklājīgi, nav baigi zolīdi. Tā vietā jūs varat palūkt šie te sistēmē pārfrāzēt. Vai jūs lūdzu nebūtu klaipnis un padotu man šo kasti? Kā šādu programmu mēs varam uztrenēt? Nu, mums vajag diezgan lielu korpusu ar pieklājības frāzēm. Un te drusku tāds amizants fakts ir, ka šīs te frāzes tik ņemtas no to, ko mēs te laikam neredzam. Drusku redzam, jā, no Enron kompānijas e-pastiem. Bija tāda kompānija, nu, bēdīga slavena ar visādām juridiskām ķibelēm, kāpēc arī tie milzīgie e-pastu blāķi tika publiskoti, bet tagad viņi ir pieejami arī labiem darbiem, piemēram, tā kā šādas te sistēmas izstrādes, kas palaipnina jūsu e-pastus, piemēram, vai kaut ko tādu. Ne? Nu, lūk, teksts ir viena lieta, bet attēli un citas dzīves reāls būtas ir cita lieta viņas atpazīt. Tad, lūk, vēl viens projektiņš, pa ko varētu runāt, kas ir Francijā izstrādāts, ir, kurā mēs varam paņemt putnus, un mums viņi nav jāpaņem. Mēs viņus vienkārši nofotografējam vai nofilmējam, un pēc tam šī te sistēma var atpazīt tieši tos pašus putnus, un nevis tikai viņu sugas, bet jau konkrētos putnu, es gribēju teikt eksemplārus, bet viņi droši vien apvainotos, ja es viņus tā nosauktu. Ne? Nu, lūk. Tātad izrādās, mums jau var šis te mākslīgais intelekts pat atpazīt drusku labāk dabas būtnes nekā nu, tāds vidusmēra cilvēks. Teiksim, es nevarētu pateikt, ka tas ir tas pats putnus, kur es vakar redzēju. Ne? Labās ziņas priekš putniem ir, ka mums viņus vairs nav jāmoc un jāgredzeno, ja mēs pielietojam šādu sistēmu. Manuprāt, tas ir ļoti ērti un sveitīgi un vērtīgi. Ne? Ir viena cita tēma, pa ko runā bieži vien, par digitāliem dvīņiem. Nezinu, vai zālē ir dvīņi. Bet katrā ziņā, ja mēs paņemam, teiksim, kādu objektu, tā kā automašīnu, mēs varētu viņai uztaisīt digitālu dvīni, kurš ietver gan visu to, kā tā mašīna izskatās, gan arī visas tās detaļas, kas viņā ir iekšā. Nu, varētu prasīt, kāpēc tas vajadzīgs. Es taču varu tāpat arī uz reālo mašīnu paskatīties. Tāpēc, kad ja mēs ņemam datus no sensoriem reālajai mašīnai, pie tam tai nav jābūt tik obligāti mašīnai, tā var būt, piemēram, turbīna vai dzinējas lidmašīnā. Šeit bija par lidmašīnu drošību diezgan nopietna runa iepriekšējā prezentācijā šķiet, vai ne? Tad mēs varam uztaisīt šim te dzinējam digitālu dvīni, un viņš dabūn visus tos pašus signālus, ko reālā pasaulē īstais dzinējs vai automašīna. Bet tas, ko mēs varam virtuālā pasaulē darīt, mēs varam izmēģināt pasimulēt uz priekšu, kas notiks, ja notiks tā, kas notiks pēc dienas, pēc divām, pēc trijām. Un ja virtuālā pasaulē izrādās, ka šis dzinējs salūst, nu tad varbūt, ka mums ir vērts to lidmašīnu noņemt no skrējceļa, pirms viņa paceļās tur, kur viņai salūst dzinējs, un nomainīt to dzinēju vai varbūt visu lidmašīnu. Tālūk, tā kā digitālie dviņi, manuprāt, arī ir ļoti tāds labs lauciņš priekš nākotnes un šodienas kompānijām iesācēju uzņēmumiem un tam līdzīgi. Nu, lūk, varbūt atpakaļ pie teksta. Ja es teiktu, ja es nolasītu šo te jums, varbūt, ka jūs varat atpazīt autoru vai vismaz autoru stilu. Ja? Un te nebūs tā, ka es teikšu, nē, tāds autors neeksistē. Ja? It's a curious fact that the last remaining form of social life in which the people of London are still interested is Twitter. I was struck with this curious fact when I went on one of my periodical holidays to the seaside and
found the whole place twittering like a starling cage. Vai kāds var atpazīt? Droši vien, ka vajadzēja tad literatūras cilvēks, bet ne tikai literatūras cilvēks. Ir kādam kāda ideja, varbūt, kas tas varētu būt? Jūs varbūt esat lasījuši kādu citu grāmatu. Nu, drusku es jūs šmaucu, bet ne pavisam. Ja? Šo te tekstu tik tiešām ir rakstījis mākslīgais intelekts. Bet mākslīgais intelekts ir rakstījis to stilā, Jerome stilā. Varbūt jūs esat tādu grāmatu, trīs vīri laivā un suns, lasījuši. Savulaik tā bija visnotaļ populāra, jautra grāmata. Tātad mēs mūsdienās varam jau palūgt mākslīgam intelektam, hei, vai tu vari man uzrakstīt stāstiņu, un pie tam stāstiem vajadzētu būt tādā stilā, kā šis te rakstnieks. Ja? Un mākslīgais intelekts to spēja. Protams, ne jau katrs teksts, ko uzģenerē šis te mākslīgais intelekts, būs nu, šedervs vai pat tāds, kas ir puslīdz sakarīgs. Bet starp rezultātiem ir arī tādi darbi, kuri ir pat balvas ņēmuši literārās sacensībās. Ja? Nu, lūk. Tad varbūt, kas tad ir izmantots, lai to visu varētu darīt? Ir tāds algoritms GPT-3 varētu būt viens no pēdējām versijām, viņam ir gan mazākas versijas. Un ja mums ir šāds rīks pieejams, kur ir izstrādājis OpenAI, tātad atvērtais mākslīgais intelekts grupa, ko mēs varam darīt, ko tas nozīmē un ko mēs varam darīt, kādi varētu būt pielietojumi. Tad tas varētu būt viens no mājasdarbiem. Arī man lūdzu iedot jums trīs mājasdarbus, tad pirmais mājasdarbs ir izdomājiet, ko darīt, ja jums ir šāds te rīks pieejams. Mēs vēl drusku runāsim tālāk par dažādiem citiem piemēriem. Nu, daži ir, ko mēs jau redzējām, ir teksta papildināšana, programmu ģenerēšana, atbilžu meklētājs. Programmu ģenerēšana, tiešām, te bija iepriekš saruna par to, ka programmētājiem jau īstenībā nav tik traks tas darbs. Un, hei, izrādās, ka mums ir risinājumi mākslīgā intelektā, kas mierīgi ņem un uzraksta programmas. Nu, šeit ir tādi, varbūt, drusku vienkāršāki piemēri. Jo tas, kas tiek prakstīts, lūdzu, uzģenerē man bildi, kur ir pogas visās varavīksnes krāsās. Nu, un te arī apakšā, ko mēs varbūt neredzam līdz galam, nu, tāds ir uzģenerēts gan teksts, HTML šķiet valodā, jā. Un zemāk mēs varam redzēt arī, kā izskatās. Jā. Vai arī mēs varam palūgt, lūdzu uzģenerē man tabulu, kurā ir pasaules valsts un viņu nacionālais ienākums, tā sautais GDP. Šķiet, jā. Un tieši tāda tabula tiek uzģenerēta, ne tikai ar datiem, bet arī ar visu to izskatu, kādai viņai jābūt. Ne? Nu, protams, neizskatās arī šie par mākslas darbiem, bet tas, man liekas, kā pirmie soļi tajā virzienā ir diezgan kā viens autors nu, Twitterī saka, mind-blowing. Ne? Nu, jūs varat palūgt arī veselu web portālu, lai jums uzģenerē. Pie tam jūs varat palūgt atkal kādā stilā. A website like stripe.com. That is about a chat application. Un šeit pa labajā pusē jums ir rezultāts, kā izskatās. Nu, šodien varbūt nav gluži tā, ka jūs varat to izmantot, lai jūs uzreiz bums un uzģenerētu savu portālu, savai kompānijai tādā veidā. Bet tas, ko jūs noteikti varat izveidot, jūs varat uzģenerēt vairākus prototipus un paskatīties, kā viņi izskatās, kā viņi funkcionē, un tad ņemt tos jau par konkrētiem paraugiem tam, kā dzīvot tālāk, kuru no viņiem implementēt. Vai, nu, vai kaut ko mācīties vai paņemt no tiem. Ja? Nu, lūk, tad es jau gan it kā no vienas puses jums iedevu mājasdarbu, kādi ir pielietojumi. Nu, šeit ir vēl daži gan pierakstīti. Teiksim, jūs varat rakstīt podcastus vesels un viņus publicēt. Un, nu, sazinu, varbūt, ka jums būs klausītāji, kas grib klausīties to, ko mākslīgais intelekts vai dators ir sadzējojis. Nu, šeit labajā pusītē savukārt ir sekojošs tās. Ka te tika izmēģināts princips, vai mēs varam iedot daļu no bildes mākslīgam intelektam un palūgt, lai viņš uzzīmē, kas tur tālāk ir. Tātad kreisajā
stabiņā mums ir puse, augšējā puse no bildes, un tad pārējais ir jāuzģenerē mākslīgam intelektam. Nu, un tad arī šis te dators saģenerē tos versijas, un mēs varam izvēlēties, vai mēs gribam kaķi, kurš, teiksim, kaut ko lasa, vai vienalga ko. Ja? Vai tādu vai citādu, nezinu, kas tas ir cāls, laikam. Lūk. Nu, ir tāds cilvēks Sushant Kumar, un viņš izmantoja šo te piegājienu, lai varētu uzģenerēt tās augtos vīterojumus vai kaut kādas izteikumus vai aforismus dzīves gudrības un tā joprojām. Ne? Un jums tikai jāiedod viens vārds, un tad šī vārda kontekstā tiek uzģenerēts šis te aforismus. Nu, es tā joku pēc iedevu šim te cilvēkam, bet šim te portālam teacher, skolotājs. Un man liekas, ka ir ļoti labs tas teikums, kas man tika iedots pretī. You'll never succeed if you don't try. Key, failure. Un tas, man liekas, ir ļoti svarīgi it īpaši biznesa komunā, kopienā, bet arī visās citās komunās, ka mēs nedrīkstam baidīties no failures, no kļūdām, no zaudējumiem. Ir pat teiciens, ko jūs droši vien zināt, kad fail early and fail often. Vai arī tur bija otrādi, vai ne? It īpaši biznesā. Tā kā jums ir jāmēģina, kamēr jūs damūdam to savu labāko rezultātu. Nu, lūk, nu, kas tad ir nākošais solis? Ko jūs lūktu? Kas būtu jūsu tāds jautājums mākslīgam intelektam vienā vārdā? Es varu palūkt jums kaut kādus? Veiksme. Miers, jā. Nu, es gāju drusku lokālāk. Es palaudzu, kā būtu, ja mēs palūgtu mākslīgā intelekta viedokli par Latviju. Kā jums šķiet, ko var teikt par Latviju? Ko jūs teiktu par Latviju? Tas varētu būt jūs otrais mājasdarbs. Tad, kad jūs satiekat kādu ārzemnieku, viņš saka, where are you from? Un jūs sakat, es esmu no Latvijas. Un viņš saka, I never drive so far north. Tas bija man no pieredzes Amerikā. Tad, tas, ko es dabūju, ir, it's good to want things to be better. Un man liekas, tas nav nemaz tik slikts novērtējums. Tas nozīmē, ka nevajag apstāties un stagnēt, bet vajag, kā saka, celties un darīt lietas. Un tas, ka būs failure, tas nekas. Nu, un tagad iestājās grūtais lekcijas periods, kad es stāstu, un tas ir, kā strādā šīs te sistēmas, bet es neiešu detaļās, tā kā es pilvenus varam vēl nemeklēt. Kāpēc jums vispār vajadzētu par to domāt, zināt, kā strādā šādas te sistēmas, kas ģenerē bildes, tekstus un tam līdzīgi? Nu, tāpēc, lai jūs apmēram varētu saprast, ko tas maksā, piemēram, vai ne? Kas jums jūsu kompānijā ir vajadzīgs, lai jūs varētu pielietot to? Ļoti lielos vircienos ir tā, ka mēs ņemam tās augto neironu tīklu, mēs ņemam daudz datus un mēs trenējam šo te aparātu uz tiem daudziem datiem. Un viņš trenējot, mēs viņu varam trenēt, ir tur visādi veidi, supervised, unsupervised learning, mēs viņam varam teikt, ka hei, tas ir pareizi, tas ir nepareizi, vai ļaut viņam pašam kaut kādā veidā to saprast. Gadrā ziņā pēc tās trenēšanas, kas var paņemt diezgan labu laiku un drusku arī maksāt līdz ar to, mēs dabūnām tādu modeli, kur mēs varam testēt. Tad mēs ņemam citu gūzmu ar datiem un mēs testējam un skatāmies, vai mums sanācīs tas, ko mēs gribējam vai ne. Un ja sanāc, tad jau trešais ir vienkārši lieto. Lietojam savā tajā pielietojumā. Starp citu par to iepriekšējiem slaidiem, kur bija, jūs varējāt uzprasīt Twitterī vienam vārdam teikumu, nu, pirms 2 gadiem, tad, kad tas tikko iznāca ārā, tas bija pa brīvu. Šodien jau jums ir jāpērk kaut kāds memberships, laikam, lai jūs varētu tur palūkt tādu servisu. Tā kā tas ir arī viens biznesa models, kas iznāca no tādiem uztrenētiem mākslīgā intelekta sistēmas. Ja. Nu, tā kā, ja mēs sekojam XKCD, tad, protams, ka ir tā, ka mēs ņemam vienkārši sabaram kaudzi, un ar datiem, un tad maisam to kaudzi, kamēr mūs tā kaudze sāk izskatīties pēc kaut kā tāda, kas strādā labi.
Drusku cits skats uz to, kā, teiksim, tas GPT-3 algoritms strādā. Atkal ļoti vienkāršoti, bet nu, tā izpratnē varētu iedot, ka mēs dodam viņam iekšā tekstu, un mēs lūdzam, lai viņš min, kas būs tas nākošais vārds. Un ja viņš uzmin tā kā, nu, gana labi, nu, tad viņš ir apbalvots kaut kādā veidā. Nu, ja ir garām, tad ir ganām, sorry. Ja? Un tad tādā veidā tūkstošiem miljoniem reižu ejam tā cauri, ņemot par pamatu dažādus tekstus, un starp citu ir svarīgi, līdz ar to, kādus tekstus mēs dodam viņam trenēties, tad šis te modelis iemācās kaut ko. Vai nu viņš iemācās rakstīt tā kā Džeroms, vai viņš iemācās, zīmēt tā kā kāds no, nezinu, Picasso, vai arī kaut ko citu. Nu, un tā, piemēram, mēs iedodam viņam ievadā recite the first law of robotics. Ja? Un tad tas, ko viņš ir iemācījies, ir, viņš saka, a robot may not injure a human being. Un no kurienes tas nāk, vai kāds zina? Vai arī tā ir Latvijas auditorija bez paceltām rokām? Neviens nepadodās šajā auditorijā. Tas arī nav slikti, vai ne? Tātad tas nāk no Aizaka Zīmova grāmatām. Viņam ir vesels sieks ar grāmatām par robotiem, par cilvēces nākotni robotos, un viņš pamatoja visas savas grāmatas uz trim tā saucamajiem robotikas likumiem, kad roboti nedrīkst darīt pār cilvēkiem un visu pārējo. Ja. Nu, lūk. Nu, ja mēs paskatāmies kādā zinātniskā rakstā, kurš apraksta par šādiem te visādiem variantiem, kā trenēt šādus te GPT-3 mašīnas, mēs redzam visādus stabiņus, un tie stabiņi iet uz augšu. Ja. Un faktiski tas, kas visā tajā lērumā droši vien, ka ir vērts pievērst uzmanību tādam cilvēkam, kas varbūt nav gluži iekš datorzinātnēs, ir viens frāze. Both models took roughly 50 petaflops second days. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, cik mums maksā uztrenēt šādu modeli, lai viņš pietiekoši labs būtu un pietiekoši labi, lai viņš varētu uzvesties. Nu, kas tad ir flops vispār? Tas ir floating point operation. Tas nozīmē, ka mēs ņemam divus skaitļus, 3,14 izdalam ar 2,7. Tā ir viena floating point operācija, ko dators māk darīt mūsdienās. Gandrīz katrs dators. Ne visi, bet māk. Nu, bet tā ir tikai viena. Vai ne? Ja es jums to uzprasītu, jūs to sekundē neizdarītu. Droši vien dators to var izdarīt sekundē. Dators to pat var izdarīt 1000 tādas operācijas vai miljons, un tā joprojām sekundēs. Un no turienes arī nāk visi tie kilo, mega, giga, tera un peta. Bet tas, ko mums vajag tos, cik tur bija 50 petaflops sekundē laikam, ja? Īstenībā tie iepriekšējie, tie 50 petaflops days, nevis sekundē. Ja? Nav tas ir tikai tajā bildē, bet ja mēs gribam runāt jau par tādu nu, spējīgu un jaunāko to modeli, tad mums ir jāskatās jau uz apmēram 3500 petaflopiem. Jā, nu, bet parasti, kad tu sāc šitā te muldē, tā kā es, tad tas biznesa cilvēks saka, jā, ko tas maksā? Jā? Kā tas ir cilvēku valodā vai biznesa cilvēkā? Ja mums ir dators, nu, tāds vidēji labs dators, i7, 8 kodoli, es pat nezinu mājās, cik procentiem cilvēki ir 8 kodoli datorā, bet, nu, lai būtu, ok, tad mēs varam skatīties uz apmēram 350 gigaflopiem sekundē. Izklausās baigi daudz, vai ne? Bet ja mēs pareiķinām, mums sanāk, ka mums vajag šādus te datorus apmēram 10 miljonus skaitā, un tad mēs vienā dienā varam uztrenēt to modeli. Izklausās dārgi. Ir īpaši, lai viņus pirktu. Tāpēc ir servis, kuros jūs varat īrēt tādas, nu, aparatūru priekš trenēšanas un citiem rēķināšanas uzdevumiem. Nu, tad mēs varam izrēķināt, ka ja mēs ejam uz tādu Lambda Labs, piemēram, tad viņi piedāvā tās augtās Tesla V100 grafikas kartes, ko jūs tā kā virtuāls grafikas kartes varat izmantot, lai trenētu. Un pie tam viņas ir grafikas kartes ne tikai, lai tā rādītu grafiski bildes, bet tāpēc, lai varētu ļoti daudz aprēķinus paralēli izpildīt vienlaicīgi. Un tad jums vajadzēs 355 gadus nu, ar vienu tādu grafikas karti, nu, vai arī 355 kartes vienu gadu. Ja to pārvēršu naudās par īri, nu tas ir apmēram 4,5-4,6 miljonu dolāru pirms
pirms kādu gadu vai diviem. Tā kā morāli par to visu ir tāda, ka laikam ejot uz priekšu, mēs te priecājamies, hei, hei, datori kļūst ātrāk, katrs 18 mēnešus vai 2 gadus datora ātrums palielinās, dubultojās. Nu, varbūt ne ātrums mūsdienās, bet tas, ko dators spēja veikt, tas ir tās augtais mūra likums. Bet izrādās, ka ja mēs gribam trenēt šitādus te gudrniekus mākslīgos intelektus, tad mums tās vajadzības dubultojas katras 100 dienas. Jo nu, mēs kā tādi izsalkuši cilvēki, kas gribas vairāk, kam gribas vairāk un spējīgāks tos modeļus un visādas pielietojumus, tad, nu, diemžēl, arī vajadzības pieauga. Nu, tas ir iemesls, kāpēc varbūt tomēr ir vērts arī strādāt pie jaunāku, labāku, ātrāku datoru izstrādes. Jo tas ir savukārt jau mans lauciņš, kas man patīk. Citādi vēsturē mēs varam paskatīties uz divām ērām mākslīgajā intelektā. Var teikt, ka pirmā ēra kaut kur līdz 2010. Gadam aizgāja. Un pēc tam modernā saucamā ēra, ko šodien mēs saucam par modernu, bet dieskārt mēs viņu sauksim vēl pēc gadiem 5-10, tur tā līkne ar tām vajadzībām kļūst daudz stāvāka. Vai ne? Un nu, tas tā interesanti, kad tas bija tāds lūzuma periods, apmēram 2012. Gadā plus mīnus 11. Gadā laikam, kad tika sākt pielietot šādi tie algoritmi, kas mums ļāva ģenerēt gan tekstu, gan bildes, gan visu ko citu. Nu, redz, ka par bildēm runājot ir tāda lieta, ko sauc par DALL-E vai DALL-E 2 mūsdienās pat. Atkal es gribu prasīt, kuri ir DALL-E redzējuši, dzirdējuši, zin? Jūs atzīsieties? Aha, paldies, paldies. Ir cilvēki, kas zina. DALL-E tā ir tāda, arī tas ir faktiski uztrenēts mākslīgā intelekta modelis, kurš māks zīmēt bildes. Jūs viņam pasakat teikumu, lūdzu uzzīmē puisi, kurš skatās saulēktā vai saurietā aiz kalniem. Nu, tad tā varētu bilde būt, ko šis te mākslīgais intelekts uzģenerē. Ok, tas var būt izklaidējoši, tas var būt interesanti, vai ne? Bet atkal, jūs varat pieteikties DALL-E un dabūt nu, pēc kāda laika atļauju, ka jūs varat izmēģināt viņu, vai arī jūs varat maksāt 15 naudiņas, un tad jūs varat nu, kādus 100 bildes uzģenerēt pēc teikumiem, un varbūt arī izmantot viņas kaut kur. Jo tas darbs, lai uztrenētu to mākslīgo intelektu, bija tie entie, datori, kas bija tur iepriekš aprakstīti un nepieciešami. Un ko cilvēki dara, ka viņam iedod tādu jaudīgu, spējīgu mašīnu? Viņi lūdzu, uzģenerē man bildi, kurā kaķis skatās savā mobilajā viedtālrunī uz to, kā viņa kripto tirgus ir nokrašojis. Vai arī, piemēram, lūdzu uzzīmē man ēģiptiešu, seno ēģiptiešu zīmējumu, kurā ir attēlots arguments par to, kurš iznesīs miskasti. Nu jā, tas līdzīgi tā kā pirms cik gadiem mēs lidojām uz mēnesi ar datoru, kurš ir nu, apmēram 1000 reizes vai vairāk lēnāks nekā mūsu dators, mūsu telefons, viedtālrunas. Un tagad mūsdienās mēs uz viedtālruņu, nu tagad jau vairs nemetam akmeņus pa putniem. Angry Birds vairs nav topā, bet nu tā. Un nu, varbūt interesanti ir uzmest acis, kā tā tehnoloģija attīstās, teiksim, viena gada griezumā. Ne griezumā, bet nu, no 21. Gada, ja mēs palūdzām, lai uzzīmē DALL-E, a painting of a fox sitting in a field at sunrise in the style of Claudie Monet. Tātad Claudie Monet mākslinieka stilā uzzīmēt lapsu attiecīgā vidē. Tad nu, viens versija ir tā senākā, viņa tāda miglāja, nu, tik un tā diezgan smuka, manuprāt, liekas. Bet tā otra versija jau, nu, tomēr, man liekas, tā kā tāda dabiskā, ka to varētu drīzāk pārdaut, kā Claude Monet darbu. Es gan nesaku, ka to vajag tā darīt. Vai ne? Nu, tagad atkal jautājums, kā saka, prezentācija uz beigām, uzdosim jums jautājumu, vai mums datori izņems visu no mūsu dzīvēm, vai mums būs ko darīt. Izrādās, cilvēki var ņemt šos rīkus, un viņi, teiksim, var lietot tādas lietas kā in-painting un out-painting. Mēs varam izmantot tāpat tās, kā mums ir pinzeles, bija smalkāks nosaukums, otas, jā. Tad šī varētu būt tāda digitāla smalka ota. Un, piemēram,
Vai jūs atpazīstat šo te bildi? Nu, šī arī ir ļoti pazīstama glezna. Šī ir reāla glezna, to nav dators zīmējis. Ja? Suņi spēlē pokeru, tā saucās. Cassius Coolidge bilde. Un izrādās, mēs vajag izmantot to outpainting tehnoloģiju un paskatīties, kā tad tiem suņiem izskatās apkārt. Ja? Es nesaku, ka tas tā uzreiz uz klikšu notiek, bet tur cilvēks ir piestrādājis, lai izvēlētos visādas versijas tā, lai viņas tā kā, nu, ieiet iekšā tajā visā noskaņā un stāstā. Tā kā, nu, mēs beidzot varam apskatīties uz to, kāds ir stāsts apkārt tam, ko mēs jau redzam. Ko mēs esam tik ilgus gadus redzējuši un vienmēr gribējuši zināt, bet kas tad šai dāmai ir apkārt? Kas ir tā vide, kur viņa ir dzīvojusi? Meitene ar pērļu auskalu. Jānis Vemērs. Un tagad beidzot mēs to varam pateicoties mākslīgajam intelektam. Ne? Nav, protams, teikts, ka tā ir taisnība, ka tiešām tieši tā bija, bet man liekas, tas ir, nu, tā ir noteikti avēnija priekš māksliniekiem un radošiem cilvēkiem, kur izplēsties. Lūk, Dalī nav vienīgais, ir vēl tāda lieta kā Stable Diffusion, un ja mēs pajautājam viņiem, kādi ir efekti, ko sociālie tīkli izdar uz sievietēm, nu tad šie ir tie rezultāti. Tā kā tad, kad jūs lietojat sociālos tīklus, nu padomājiet, varbūt jums vajag piebremzēt. Tas netikai uz sievietēm, arī uz vīriešiem attiecās, es domāju. Ne? Bet kāpēc es to saku? Tāpēc, kad jūs varat izvēlēties jūsu rīku, tad, ja jums viņš ir pieejams, protams. Par dalījums ir jāmaksā, jūs nevarat gluži tā viņu lietot krustu šķērsu. Bet Stable Diffusion savukārt ir pieejams kā atvērtās pirmkoda rīks, un es patvaļīgi uzliku to uz savu datoru un uzģenerēju šādas te bildītes. Un man liekas, tas jau ir, kā saka, nu, apbrīnojam, ka mūsdienās mēs varam uz savu personiskā datora ģenerēt, nu, pseidomākslu, nezinu, naivismu vai ko. Atkarībā no tā, kā mēs pasakam, ko mēs gribam taisīt, ko mēs gribam zīmēt. Šeit ir tie dažādi teikumi. Vai ne? Protams, liels iespējas prasa lielu atbildību. Un tāpēc ir lietas, ko nedrīkst darīt, ko nevajadzētu darīt. Bet tas nozīmē arī to, ka jums ir, ka jūs redzat bildes, piemēram, kur Eltons Džons spēlē ģitāru, tas nenozīmē, ka tā ir tiešām īstenība. Būsim kritiski pret ziņām, pret visām tām bildēm. Un tas ir tāpēc, ka nu, Eltons Džons ir viens no visvairāk bijušajiem tajos datos cilvēkiem ar bildēm, uz ko ir trenēts. Pēdējais slaids ir vēlreiz par šo pašu Icebreakers festivālu un divas tā versijas ar to pašu Stable Diffusion. Tad trešais mājasdarbs jums. Kas ir tas, ko jūs ģenerētu ar Stable Diffusion? Ja jūs to iepustosiet un ietagosiet man Twitterī, es varu uzģenerēt un iepustot atpakaļ. Paldies!